Numurs pašlaik nav sasniedzams. Numura lietotājs saņems bezmaksas īziņu par jūsu zvanu. Tāds signāls šodien atskanēja, ja vēlējāties sazināties ar Tele 2 mobilo sakaru pakalpojumu lietotājiem. Vairākas stundas darba dienas vidū vairāk nekā miljonam Latvijas iedzīvotāji nācās iztikt bez ikdienā tik ļoti ierastā mobilā telefona. Pēc avārijas Tele 2 tīkla centrālajā Torņukalnā puse Latvijas iedzīvotāji bija palikuši bez sakariem. Tas savukārt izraisīja pamatīgu apjukumu. Telefonu lietotāji nav varējuši sazvanīt pat neatliekamo medicīnisko palīdzību. Pusē valsts iedzīvotāji jau vairāk kā 2 stundas nav pieeja telefona sakariem. Ar miljonu klientu apveltītais Tele 2 soli katram zaudējums atlīdzināt. Atjaunošanas darba koordinācija gan apgrūtina fakts, kā arī paši darbinieki savā starpā sazinas Tele 2 tīklā. Numurs pašlaik nav sasniedzams. Numura lietotājs saņems bezmaksas īziņu par jūsu zvanu. Šāds paziņojums jau vairākas stundas atskan mēģinot sazinīt Tele 2 klientus. Uzņēmuma tīkla galvenajā centrālajā Torņukalnā vēl nenoskaidrot iemeslu dēļ konstatēt elektropadeves traucējumu, kas uz laiku atslēguši visus Tele 2 mobilo sakaru toņus Latvijā. Tomēr problēmas tiepjas arī ārpus robežām. Līdzīgi tīkla zuduma konstatēt arī Lietuvā un Igaunijā. Pašlaik sakari ir tikai daļai atjaunots un līdz ko tīkls parādīšoties, iespējami pārslodzi. Tie klienti, kas bija ietekmēti un kam ir bijušas problēmas, mēs viennozīmīgi radīsim risinājumu, kā viņu to kompensēt. Tas nav jautājums. Ja mūsu fokus ir labs darbs ar klientiem ilgtermiņā. Es ļoti ceru, ka klienti mūs sapratīs, klienti mūs piedos šī brīža kļūdu un problēmu tīklā. Mēs darām visu, lai tīklu atvienotu. Kāds varētu būt finansiāli vai kā tie, kā jūs te redzat? Tas būs kā kuram klientam, protams, arī finansiāli. Tele 2 soli izvērtēt visas iesniegtās sūdzības, tomēr pašiem klientiem jāvērš pie operatora prasīt pēc naudas atlīdzības. Uz ielas vērojam neizpratni par notiekošo. Sasatīk pa laikam no kabatas izvākt telefonu, lai pārliecinātos, vai zona atgriezusies. 20 minūtes, kad jau nestrādā telefons, jau nevarēja neko darīt darbā. Viss pilnīgi bija paralizēts, visiem ir Tele 2 un nu, saka, ka kaut kas tur ar elektrību, bet nu neticams. Nav ticams, ceru, ka būs kaut kāda kompensācija. Un tu plāno arī prasīt to kompensāciju? Noteikti. Gribēju sasvanīties, sakonicēt un nevaru, un tad es pats arī iegāju, tā kā, ne, bet pamēģināju, un tad iegāju pēc tam nejauši bites veikaliņā šodien, un tad bites darbinieki man informēja par Tele 2 kļūmu ļoti laipni un izstāstīja sīk un smalk. Vajadz informācija kaut kā dabūt no vecākiem, nu kam jau tur? Nu nevarēja piezvanīt vienkārši, tāpēc vajadzēja meklēt kaut ko no internetu klubu. Šāda veida mobilo sakaru zudums Latvijā noticis pirmo reizi. Tele 2 mēģinās klientiem atlīdzināt nedēļas nogulē, ļaujot sazināties pa velti, tomēr kopējā zaudējuma, ko sakaru zudums radīs, vēl nav aprēķināta. Miks Muižrājs, Jūrs Binders, TV3 ziņas.